Nākamā gada 1. aprīļa Latvijā pilnībā tiks atvērts elektroenerģijas tirgus, tādējādi mājsaimniecības pašas varēs izvēlēties sev izdevīgākos elektrības piegādātājus. Elektrību brīvajā tirgu varēs pirkt ap 850 tūkstošiem mājsaimniecību. Tomēr vai iedzīvotājiem ir skaidrība par gaidāmajām izmaiņām un kādi informēšanas pasākumi iecerēti, to skaidroja kolēģi no Vidzemes televīzijas. Valmieris stāsta to, ka elektrības tirgus tiks atvērts un šajā jomā gaidāmas izmaiņas viņi zina, tomēr tas arī ir gandrīz viss. Nekāda konkrētāka informācija pagaidām nav dzirdēta. Pat arī lasot tāpat ziņas, lasot internetā, nekur nekas nav izpausts tālāk par to, ka kaut kas būs, bet kas tieši nekas pilnībā nav uzrakstīts. Informācija ļoti maz. Tā jau tikai sakt, jā, nu būs, mainīsies, bet kas konkrēti nāks iekšā, kas nenāks. Kā tur viss notiksies, tas jau vēl ir pamāz informācija. Iedzīvotāji gan arī vērtē, ka diez vai kādas būtiskas izmaiņas ir gaidāmas un iespējams, viņi nemaz citu elektrības piegādātāju nemeklēs. Pieres pie šīdās kārtības ir. Jo. Jā. Nu, nekā, man nekā citādi pārmaiņa nevaiga. Varbūt citiem vaiga. Lūdzu, lai viņi kaut kur iet. Tur ir naudiņi liek no vienas kabatas otrā un tas ir viss. Pa tiem pašiem vadiem ies elektrību un nekas jau nemainās. Tā ir tikai naudas darīšana, nekas jau cits tur nav. Elektroenerģijas lietotāji tāpat atzīst visu izšķirs cenu. Skatīsies, kur būs lētāk, tur arī brauksim. Vairāk informācijas iedzīvotājiem par to, ko īsti mājsaimniecībām nozīmēs elektroenerģijas tirgus atvēršana, plānots izplatīt pēc jaunā gada. Ekonomikas ministrijā stāsta, ka šobrīd kopīgi ar uzņēmumu sadalas tīkli un citiem partneriem izstrādā komunikācijas plānu. Ir plānots, ka katrai mājsaimniecībai tiks nosūtīta arī vēstule no sadalas tīkla, kurā tad būs detalizētāk jau aprakstīta tā procedūra, kas būs jādara. Un, protams, arī mājas lapā tā informācija būs pieejama, un es domāju, arī mediji būs ļoti atsaucīgi, un arī tur būs plaša informācija publicēta, tā kā nevajadzētu būt problēmām ar informācijas pieejamību. Šobrīd arī tiek strādāts pie ministra kabineta noteikumu grozījumiem, kas detalizēti aprakstīs procesu, kādā notiks elektroenerģijas tirgus atvēršana un kāda būs norēķinu kārtība par patērēto elektrību. Aiga Vendeliņa, Artūrs Gruzdiņš, Vidzemes televīzija.